Čau, visiem! Esam atgriezušies tādā spēlē, kas saucās Transport Fever 2. Un jā, nu, tad es zinu, ka ir problēmas ar FPS un vispārējo, bet realitāte ir tāda, ka tā nav īsti mana vaina. Tas ir pie vainas programma, ar ko es ierakstu, jo reāli spēlējot nav šāda problēma, bet nu, tas tā. Šajā reizē man ir aizdomas, ka man vajadzētu pieķerties klāt nekur šitam labības laukam un sakārtot, ka mēs piegādājam labību uz nekur pārtikas pārstrādes rūpnīcu un pēc tam uz pilsētu vest maizīti. Jā, tāds principā ir plāns, ko mēs varētu sudarīt šajā reidē. Nu, ko tad tā arī ir jādara? Mums vajadzētu uzbūvēt mūsu lielisko depo kaut kur. Baigšanītē teritorijā negribētos līdz tiekšējiem. Labi. Mums esam te pie meža. Tā, mums vajadzēs kravas šitos te zirdziņus, kas purkšķina. Labi, viņi divi vienādi maksā. Tas ir vienkārši slēgtais un šitas nav slēgtais. Seši tūkstoši gadā. Labi, kļūsim modernāk, zin kā to ir tās 1910. Kāds būs gandrīz klāti. Tāpēc mēs nopirksim vesels divus šitos te dīzeļu smirdeklīšus. Bet, lai viņi tur pagaidām paliek. Mums ir jāuzbūvēt ceļš. Viņiem tāpatās maksimālais ātrums ir 40 km/h. Kvēc. Un briesmīgi. 126 tūkstoši tā. Es varbūt negribu. Nu, vienkārši ārprāt. Jā, nav baigas mūkējuši tas te pasākums, bet reāli vienalga. Jā, kaut gan smuki kalniņā traušā. Skaisti. Nu, ir tomēr smuki, laikam mēs esam. Īstenībā vienalga. Tā, mums vajadzētu šo te. Nē, nav ko tur baigi. Visu sarežģīt. Un mums vajag vienu arī šeit. Un tā arī nav ko beigas sarežģīt. Nu nopietni. Pilnīgs sviest. Tā, kur palika mūsu šie te brīnumi? Tā. Vispirms, jā, jauna līnija. Vispirms braucam uz šeieni un tad lūdzu brauciet uz turieni. Viss baigi labi. Pareizajā virzienā atbrauc. Nu, tādi ir viss ļoti labi. Bet man sāk izskatīties, ka šeit ir pilnīgi vērts
uztaisīt mazu upgrade. Baigi ražīgie šis pasākums izskatās. Un es arī varu, nē, tik tālu gan es nevaru, labi. Labi, ja nē, tad nē. Bet īstenībā tā, ka mēs varētu nopirkt vēl kaut kādus. Nopērkam vēl divus. Kā būs, tā būs. Tā. Un tā mums ir šitā līnija. Aiziet, braucat arī jūs. Nē, nu ja jau šitam tik daudz ražot, tad kāpēc ne? Kāpēc ne? Man nav iebildumu. Labi, tā, tur viss baigi notiek. Labi. Un pazīsimies, cik mums pienākās nauda par to, ka mēs vienu šādu te kravu piegādājam. Nē, nē, nē. 15 tūkstoši. Nā, slikti. Tā, kamēr tur viss baigi notiek. Mums vajadzētu atrast vietu, kur mēs uzbūvēsim šito. Protams. Tik līdz es tur uzbūvēju ielu, tā šitie burunduki izdomā, ka viņiem vajag ielu tur. Protams. Lieliski spēle. Paldies tev. Bet labi, mēs kaut kā šeit iestūķēsim iekšā šo te punktu. Bet pilsēta īstenībā ir baigi liela. Tāpēc mēs pie viena izdarīsim vēl vienu lietu. Mēs tūlīt uzbūvēsim pirmo pasažieru transporta līniju. Nezinu, cik baigi lielā jēga no tā visa. Bet, nu, lai jau, nezinu, kaut kādu naudiņu nāk iekšā arī. Ja ne tagad, tad vēlāk uzmaz pār to, ka mums ir transporta līnija. Tā, šeit tā būs laba vieta. Tieši savienojās ceļas. Bet, jā, viss. Pirms mēs nopirksim divus šos te. Lai mēs varētu pārvadāt maizi. Tas kaut kāds drusītiņu duks spēlē par to, ka tad, kas izvēlos likt maršrutu, viņš vienkārši ieķerās un kaut kur dodās savā gaitā. Tā, un otra lieta, ko mēs izdarīsim, mēs uztaisīsim pirmo pasažieru transporta līniju. Jo, mums ir tieši jauns šitas. Ir vērts pirkt, nav vērts pirkt. Šitā veco, tvaika mēslu mēs visticamākais noteikti nepirksim.
5 pasažieri 15 km/h, 6 un 20. Ai, man liekas, ka mēs vēl paliksim pie šāda te 4 gadus atpakaļ uzražotā. Nopirksim vienu un paskatīsimies, kā mums veiksies. Mums vajag jaunu maršrutu. Lai nav baigi jāriņķo braucam vispirms šeit, tad ņemam šo pietru un 3 lietas, labas lietas. Ok, mums ir pirmā pasažiera līnija. Es īstenībā varētu beidzot rastītīt kaut kādus pārsaukts, tādās laika gaitā visticamākais, ka apjukšu, kas ir kas. Nosauksim šo par šīs pilsētas pirmo līniju. Būs labi. Kas tas bija? Es par to es neatceros, bet labi. Sev ir kaut kādi pirmie pasažieri, kas gaida? Ne. Nav. Nu, labi, pašvainīgi. Nu, ja nav, tad nav. Ko vēl mēs varētu labi izdarīt? Tur baigi tālu jābrauc. O, pirmais pasažieris gaidot pieturā. Labi, paietrināsim drocietiņš to pasākumu. O, arī gaida. Veseli divi. Ei, tu nost. Tev liet sāks nākt lielais kapros iekšā. Labi, šobrīd vispār nenāk nauda. Minus 600 000 ienākumu. Minus 700 jau. Ei, tu nost. Šitas nav labi. Šitā jau bankrutā var iedzīvoties, ne? Būs normāli kaut kādu skapēt. Nopelnīsim viņam arī ar šito tā. Rekord vajag taisu cilvēks, viņa 2000 ienākās. Kās tēmiņu notiek, dieniņu man ir aizdomas, ka mums vajag palielināt piegādes apjoms. Tur baigi daudz tā manta. Ņemam vēl divus, un kur mums tā bija šitā līnija? Jā. Aiziet, Džeki, braucat pakaļ. Tur taču ir miljons. Un kā mums šeit veicās? Tā ir visticamākais, ka var pietikt to, cik ir. Nesam, šitā Džeki baigi aizraujās ar ražošanu. Vērī viņi neaizraujās, jo viņi uzražo tik ātri, ka viņiem vienkārši nepietiek ar to, ko es piedāvāju. Mums ienākuma esot plusā. Ei, tu nosti. Miljons. Ļoti labi. Nu, tu izkrāvies, ko tu gaidi? Lai es sapratu tā. Tā. Izlādēt neko nevajag. Man vienīgais, ko mums vajag ielādēt, ir šitas. Labi. Šitiem mēs neko nelādējam iekšā, vienkārši brutāli izlādējam visu, kas ir. Jāp, šitas varētu drusītīm pārtināt visu, citādāk, kur bremzi iestājās. Un ar 9. līniju mēs savukārt izdarām sekojoši, ka šitiem mēs ielādējam tikai un vienīgi maizi, neko ārā nelādējam. Un pretējā galā brutāli izlādējam visu, kas ir mašīnā. Labi. Ok.
Kas mums notiek šajā kartes daļā? Tur mums ir kodzā ģētavā. Es varētu uztaisīt šeit pārvadājumu līniju. Cik daudz mums tur te arī ir tas pats, kas mums ir ar baidzes līniju. Nopirksim divus šos. Un kas šī ir līnija? Cik daudz šeit ir? Nu, tur arī ir daudz. Tā ir kura? Piektā līnija. Labi. Un aiziet piektajā līnijā. Pievienojam. Un tā kā mums šeit būs ļoti daudz savest materiālu, mēs visu kaut ko labu varēsim dzīvē dabūt, tad mēs izveidosim jaunu transporta līniju. Baigi neaidrausies. Es sākumā tikai divas vienības nopirksim. Un jūs, Džeki, brauksiet vispirms pakaļ saražotajai produkcijai un tad vedīsiet uz turien. Jā, ļoti labi. Es nemā gribētu visām līnijām šo izdarīt. Tā mums ir līnija, kurā mēs noraktuvējam. Visu ņemam, jā. Un šeit mēs visu izlādējam. Labi, labi, labi. Otrā līnija. Kur mums tā ir? Jā, šī. Kas mums tur labi notiek? Tur mēs vedam arī no raktuvēm visu. Labi? Trešā līnija. Kur mums esi? Kas notiek trešajā līnijā? Tur mums tiek pārdāt koku materiāli. Nē, bet baļķis koki. Ok. Un šeit mēs vienkārši visu izlādējam ārā darīt. Ceturtā līnija, tā mums ir šī te. Ļoti labi. Otrā galā mēs tikai visu izlādējam. Nu labi, tā. Piektā, kura mums bija, tā ir garā. Labi, tieši tas pats, kas ceturtajai līnijai. Sestā līnija. Kas mums tur notiek? Kur ir sestā līnija? Ķieģeļu piegādi. Labi, labi, labi. Ķieģeļus ielādēt. Un visu izlādēt. Labi. Sapietām, tad kaut kādu vajadzīgi ir. Labi. Septītā līnija. Tā mums bija kura? No Wellington. Blūdi, blādi, blūdi. Man vajag tikai šito, un tad es gribu, lai visu izlādē ārā. Ok.
Čau, Rasma. Tas to tā. Šitā jau mēs labojām. Laikam, kas labojām. Kur tā bija? Jā, tā jau mums ir salabota. Kas mums notiek ar 9.9. Tā arī laikam ir salabota. Jāp. Desmitā līnija. Tā arī ir salabota. To pasažieru līniju baigi ir vērts labotas, pat nezinu. Baigi ir variants. Pieņem pasažierus un izlaid pasažierus. Tas ir normāli. Ok. Tā, pasīsimies vispār, kā mums te pasažieru transportam iet. Nekās, ka viņš bija pilns, ne? Jū, 8 pasažieri. Četri tūkstoši par 8 pasažieri pārši. Nei, tu nos. O, maizīti top, ļoti labi. Mums atved graudus, 15 tūkstoši kabatā, ļoti labi. Un pazīsimies pie viena esočinī galā. Cik mēs nopelnam par to, ka mums atved maizes pilsētu. Visās mēs ko naudu esam sākuši pelnīt. O, 15 tūkstoši. Ļoti labi. Ļoti, ļoti labi. Čitā ir kaut kāda mēs pilsētiņas. Nezinu, vai tur baigā jēga sāk kaut ko darīt. Labi. 88 iedzīvotāji. Pagaidu, un cik bija šī tā? Šo kur vēl viena liela pilsēta. 160. Šitā pavisam liela. Šajā pilsētā mums noteikti vajag uztaisīt. Uztaisīt. Transporta līniju. Un es zinu, kas vēl būs jādara. Tā, es gribu apturēt spēli, jo... Oi, šitas būs baigi. Es varētu šito ielu vienkārši nonest. Un izdarīsim šitā. Nu jā, varbūt tās vēl galīgi tas nav nepieciešams. Bet es jūtu, ka šī ir viena no lielākajām pilsētām, un šis varētu mums pēc tam doti atvieglot. Tā. Vai vispirms sliedas. Un man vajag kravas platformu. Jautājums tā, un šeit ir jau visādas jau nopietnās lietas, tuvākais ir no turienes, no tālu, bet tas ir ļoti tālā nākotnē pēc visu spriežot. Un otra lieta, kas ir tas arī ir neturienes, labi. Vienīgie varianti ir ar vilcienu. Ņemot vērā to, ka tās pilsētas izplašās, tad ļoti laicīgi vajag sagatavoties tam, ka viss tam būs baigi apbūvēts, sabūvēts. Tad būs, nu, tā kā būs. Jā, es gribēju uzbūvēt... Šādi varētu būt. Tā.
Bet mums vajag transporta līniju kā tādu. Nekā nebija. Nedzīvosiet jūs tik ļoti daudz uz mana rēķina. Tur man liekas nav vēl beigā vajadzība. Bet jā, tātad mums ir būvēsim tādu nosacītu mazo. Tātad, ja mums ir tur viens, divi, mēs varētu šeit un šeit. Tādu līkumu izmest. Tātad mums arī kaut kur vajadzētu uzbūvēt mūsu depo. Nē, man vienalga pilsēta. Nē, bet šitā nav baigi gudrā vieta, kur būvēt. Tā kā ļoti, tik ļoti vienalga man nav, bet man ir tik ļoti vienalga, ka tur es nevaru iesprūst. Nu, labi. Lai jau būtu. Tā kaut kur industriālajā rajonā. Tā. Un šeit man liekas, ka būs sakarīgākais pagaidām variants. Uztaisīsim jaunu līniju. Tātad jā. Mums transports ir tur. Sāksim ar šajieni. Tad braucam uz turieni. Tad iebraucam tur. Un vēl šajieni. Okidoki. Un šo te mēs arī nosaucam tieši tāpatās kā pilsēta. Nenormāli garš kaut kāds stupas nosaukums. Jep, un noaiziet. Skatīsimies, kas no mums tā viss nāks. O, pirmie pasažieri jau uzrodās. Īstenībā salīdzinoši ļoti smuki tā spēle ir uztaisīta. Man vismaz tā šķiet. Bet, jā, tās ir manas domas, ka tas tā ir. Tā smuki. Smuki, senatnīgi. Tematiski, viss normāli. Vēl, nē, nu man tik tālu nevajag, kad būtu tas izskriet ārā. Ko tuktu mēs drogājam? Ops! Tā jau ir rastam cilvēks. Ej, tu man nostāj. Būs labi. Tā, šeit mums ir, tur mums arī ir. Tā, uztaisam transporta līnijas visās pilsētās, kur vismaz 100 iedzīvotāji. Jo, cik ir ārā, ar kuru vēl vien. Tā, ņemot vērā to, kā šī spēle darbojās, es atkal gribu mazliet uzlabot infrastruktūru, bet nepārāk daudz, citādāk tūlītās atkal būs iedzīvošanās uz manu rēķinu par ielām. Šajienas pagaidām vairāk ir uz Ričmondu. Kur ir Ričmonda? Tā ir šeit. Tas nozīmē, ka es pie viena gribētu dabūt kaut kur uzbūvēt dzelzceļu pie viena.
ka diezgan daudz ir pilsētas apgūts. Tā, tas būs pēc tam. Bet... Mums viena pietur te. Un taču viņa tajā virzienā ie. Un tad... Vajag interesanti. Labi, tad paņemam vienu pieturu te. Lai būtu te. Un nezinu, te. Un depo... Haha. Es nemāju varētu būt tik nejauks, mēs arī kaut kā tam līdzīgi. Bet nē, labi. Tad būsim šitā. Postbaso uzbūvējam 163 tūkstoši tā. Jauna līnija brauc te. Jau. 2, 3, 4. Man gan būtu gribējies labāk viņš brauc tur, bet... Nu, kā viņš ir, tā viņš ir. Pārsaucam arī šo te līniju. Jep, labi, aiziet, rulē autobus. Tā, šeit mums ir, tur mums ir. Ričmond arī ir simtam pāri. Šeit arī ir pāri simtam. Tur nav, un tur vēl tā ir bumzīga pilsētiņa. Labi, tad mēs ātri arī Ričmondu apgūstam. Tā, no Ričmondas mums vajadzētu sturieni. Bet šī jau gan brauc vairāk uz turieni. Labi, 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 labi. Oi, šitas būs lietās dārgs un sāpīgs pasākums. Nu, neko darīt, bet nu šis ir ar absolūtu skatu. Es ļoti atvainojos. Piedodiet. Atvainojiet. Tā. Šitam gan satiksmē ir stūps, plānojums. Depā mums ir kurā gadījumā vajag. Būtu atkal industriālajā rajonā. Vēl vienu autobusu nopērkam. Un autobus mums brauks. Tā, ja mums depo ir tur, tad es mums brauc turieni. Tad piestāju te un tad šeit. Okidoki. Nā. Šādi mēs nosauksim šo līniju un mums vēl šeit vajadzētu uzbūvēt kaut kādu satiksmi. Ok, nu labi. Vienu šeit. Jā, es nepaskatījos vēl vienu lietu, un jūs visvairāk dodaties pagaidām uz Ričmondu, un to tur saukt. Ričmonda ir tur, Jep. Nav baigi forši. Bet labi, šī jau ir tagad liela pilsēta. Es mums izdevās tikai vienu māju nojaukt mums. Tas ir labi. Tā, labi, tā tad, ja mums viens ir tur. Mēs varētu vēl vienu šeit. Vai kā jēga no tā, nezinu. Vienu tur. Man liekas, baigi tu salikt tās pieturas, bet, nu, kā būs, tā būs. Mhm.
Normāli vienkārši naudiņā tā tā. Tad nu labi, ceru, ka viņš tas ir atpelnījis. Viens, divi, trīs. Labi aiziet. Ui, jau aiziet mīnus viņš. Nu, sāpīgi, sāpīgi. Nu, ko darīt? Atgūsies kaut kā vienā grīzi. Kā mums vecās ar ķeķļa ražošanu? Kā diezgan labi, ne? Tā ir tik daudz? Au! Tu-tu-tu-tu-tu-tu! Tu ir šit tik daudz jau, tā. Kas mums ir jābūt no pirms šitie? Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, desmit, bet problēma ir tāda, ka mūsu šitais lieliskais vilcieniši sāku visu to pasākumu nepavilkt, un tas nepaisam nav labi. Labi. Šito mēs nolikidēsim. Tā! Mums nav naudz. Sasodīt. Tagad var vēlreiz iet izklaidēties par savu vilcienu modificēšanu, jā. Un es varu... Fantastiski. Man nekas nav jāizdara pļaudi. Labi. Ups. Es ceru, ka šitas atmaksāsies. Ļoti, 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 ļoti ceru. Visi 80 vienības, cik vien var sakraut, tajā vilcienā iekšā ir. Nav jau tā, ka tas vilciens ir nenormāli ātrs. Ātrāk pastāvēs neviņš neiet, nopiet. Tāpēc viņu vispār pirku ir jautājums. Labi, viņš tāpat atsacīja, kas uzstās ātrāk nekā iepriekšējies. Un pasīsimies cik, tad mēs dabūsim tagad par pilnu vilcienu. 1,7 miljārdu. Labais. Ok. Ar šitādus nos, mums ir jau daudz pasažieru transporta līnijas pilsētās. Esam, principā, miljonāri. Mums ir pozitīvi ienākumi plusā. Tā vismaz izskatās, bet mēs ātri varētu uzmest staciju. Jā, principā jā. Pirmā līnija ir kaut ko drusīt un šobrīd mīnusā, bet jā, septītā līnija ļoti labi velk mūsu budžetu ārā. Tā kā jā. Paldies, ka noskatījies. Priecāšos, ja atstāsi laiku. Ja patīk šāds saturs. Un mēs tiekamies nākamreiz. Čau, čau!